Latvija! Dzirdējām, turpināsim tā šodien skandēja desmitiem tūkstošu cilvēku, kas ar ovācijām sagaidīja mūsu hokejistus pie Brīvības pieminekļa Rīgā un tieši par līdzjutēju atbalstu. Lielu paldies šodien, teica Latvijas hokeja izlases spēlētāji. Šie 27 vēla kalpi cīnījās ar jūsu atbalstu. Jūs bijāt mūsu sestais spēlētājs. Mēs visas spēles spēlējām vairākumā, tikai pateicoties jums. Un šī uzvara veltīta tikai jums par jūsu lielu atbalstu. Bez jūsu atbalsta nebūtu nekas. Paldies jums visiem! Latvija! Grūti ir pateikt kaut kādus konkrētus vārdus šajā mirklī, jo šīs sajūtas vēl joprojām tādā mazā sapnī. Bet es domāju, ka katrs no šiem spēlētājiem šeit komandā un vadībā un stafā un viss, kas bija mums apkārt, šo metālu atdot par tādu atbalstu šīs valsts labā, ko mēs izbaudam šajā brīdī. Tā kā par lielu Latviju! Pirms 23 gadiem bija iemužināti šie vārdi, kas nāca no sirds. Ka es nodzīvoju šajā salē, esmu 33 gadus vienai šādai hokeja spēlē, vienai šādai uzvarai. Un es atdotu pusi no savas dzīves par šo uzvaru. Pagājuši ir 23 gadi, un man vajadzētu savu otru pusi no dzīves atdot par šo uzvaru. Bet šeit ir komanda, šeit esat jūs. Šeit ir mūsu ģimenes. Mēs vēl esam vajadzīgi. Es atdošu to pašu pusi, ko es atdevu pirms 33 gadiem. Jums visiem, lai mēs varētu turpināt. Un lai šīs nebūtu šim stāstam beigas, bet tikai sākums. Paldies jums visiem. Latvija ir mūsu un Latvija ir labākā. Paldies! Es vēlos pateikties visiem mūsu faniem, ka jūs spējāt mums atbalstīt šajā, teiksim tā, ļoti nozīmīgajā brīdī, spējāt mums dot šo enerģiju, pacēlāt mūs uz augšu, un mēs spējām šo momentu realizēt. Pateicoties tikai jums. Liels paldies par Latviju!